Re! Viss ēters ir te! Traģisks notikums aizvadītajās brīvdienās Krāslavā. Aizdomās par 3 gadus vecas meitenītes iespējumu slepkavību aizturēta un vēlāk arī apcietināta viņas māte. Sievietei savulaik bāriņu tiesa jau bija atņēmusi aizgādņa tiesības alkohola lietošanas dēļ. Un arī nozieguma naktī viņa iespējams bijusi reibumā. Turpina Dinija Jemeļjānova. Uz izsaukumu ar sākotnējo informāciju, ka no divstāvu gultas izkritusi meitene, pirmie ieradās neatliekamās palīdzības dienesta mediķi. Viņi konstatējuši bērna nāvi un izsaukuši policiju. Notikuma vietā dzīvoklī likumsargi atraduši pierādījumus, kas liecina visticamāk notikusi slepkavība un vainīgā ir māte, 1996. Gadā dzimusi sieviete. Mūsu redzes lokā viņa ir bijusi, jā, bet nesaistībā ar kaut kādiem patiesām vardarbību ģimenē, vardarbību pret bērniem. Notikumi bija saistīti ar pārmērīgu alkohola lietošanu, un līdz ar to arī tāda arī paši notikumi, piemēram, tur suicīda mēģinājumi. Šobrīd sieviete ir apcietināta. Sākumā gan aizturēts tika arī 1993. Gadā dzimis vīrietis, mirušās meitenes patēvs, ar ko māte dzīvojusi kopā. Abiem pērni pasaulē nācis vēl viens mazulis. Tāpat arī sievietei ir vēl 2 vecāki bērni. To visu apstiprina Krāslavas novada bāriņtiesā, kur informē, ka jaunākais bērns šobrīd nodots aprūpē vecmammai, bet 2 vecākie atrodas krīzes centrā. Mirusī meitene kopš septembra neapmeklēja bērnu dārzu. Par šo jautājumu es jau biju runājusi pati ar bērnu māti. Viņa paskaidroja, ka sakarā ar to, ka senas ir tagad atsauktas par bērnu dārziem, un daudz bērnu ģimenēm nav atlaida nekādu uz doto brīdi. Pa cik viņi ir bērns, kurš ir mājās ar viņu, viņi saka, man izdevīgāk paturēt arī to bērniņu mājās. Bāriņtiesa apgalvo, ka ne no bērnu dārza darbiniekiem, ne ģimenes kaimiņiem sūdzības par iespējamu vardarbību nebija dzirdējuši. Mātei pirms 2 gadiem bija atņemtas vecāka tiesības sakarā ar alkohola lietošanu, bet pēcāk problēmas novērstas, tā vērtē bāriņtiesā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.